Sveiki visiem! Mani sauc Gatis Kalniņš, esmu internetu vietnes Latvijas Pilskalni LV, Senvietas LV un Hilfords EU veidotājs un uzturētājs. Vēlētos pastāstīt par to, kā lietot atvērto datu krātuvi. Atvērto datu krātuvi pieejam internetu vietnē opendata.latviesdomzīme.pilskalni.lv var izmantot arī saiti opendata.hilfords.eu no tās ir automātiska pāradresācija uz šo pašu vietni. Tātad, ja mēs atveram atvērto datu krātuvi, pirmais, ko mēs redzam, tātad ir apraksts latviešu valodā, angļu valodā par to, no kurienes dati ņemti, kā ar viņiem strādāt, bet es pastāstīšu nedaudz tā detalizētāk, jo uzklausot dažādas jautājumas, es saprotu, ka cilvēki baidās viņus lietot, kas nu būs, kādā veidā es viņus drīkst izmantot un tam līdzīgi. Tātad galvenā lieta, kurai iesaka pievērst uzmanību, ir šeit apakšdaļā. Tātad visi dati ir atvērti, izmantojot starptautiski atzītu licenzi. Ja spiedīsiet šeit, atvērsies skaidrojums angļu valodā. Šeit ir latviešu versija, tātad... Ko tad šī licence ļauj jums darīt ar šiem datiem? Jūs varat brīvi viņus koplietot, kopēt, izplatīt, jebkādā vidē, jebkurām vajadzībām, arī komerciāli. Pielāgot, remiksēt, pārveidot, kā arī veidot jaunu uz esošā pamata, jebkurām vajadzībām, arī komerciālām. Es kā licencētājs nevaru atsaukt šīs tiesības, ja jūs ievērojat šos licences noteikumus. Tātad, attiecīgi datu lietotājiem ir jāatsaucas uz darbu, norādot saiti uz licenzi un jānorāda veiktās izmaiņas, ja tādas ir veiktas. Un gadījumos, ja datu lietotājs veids kaut kādas izmaiņas, nu pieņemsim tai pašā 3D modelī kaut ko pieliek tur papildus vai kaut ko tam līdzīgu, jūs, kā lietotājs, nedrīkstat paziņot, ka šis ir mans darbs, un es viņu tālāk ļauju lietot tikai par maksu. Šim atrasinātajam darbam arī jābūt pieejamam uz šīs pašas licences nosacījumiem. Nu, vairāk neiedziļināšos, šeit to visu var izlasīt dažādās valodās, attiecīgi pārslēdzot. Pārslēdzamies atpakaļ uz atvērto datu krātuvi. Tātad vismaz patreizējā periodā 3D modeļus no LIDAR jēldatiem un ortofoto jēldatiem es veidoju izmantojot lietotni Planlauf Terrain. Tātad šeit ir saite, uzklikšķinot uz saites, atvērsies ražotāja mājaslapa, tur to visu var tālāk jau sīkāk izlasīt. Kas ir vērtīgi šajā ražotāja mājaslapā? Tur ir ļoti daudz mācību video, kā arī saraksts ar dažādu valstu internetu vietnēm, kurās LIDAR jēldati ir pieejami atvērtā veidā bez maksas brīvi. Šajā sarakstā neatradīsiet Lietuvu, jo Lietuvai ir dažādi ierobežojumi. Iespējams, ka viņi pēc kāda laika viņus noņems, bet nu pašlaik, kamēr notiek kardarbība Ukrainā, tas visticamāk nenotiks. Lietuvai tur ir vesela procedūra, kā pie datiem tikt izmantojot viņu ģeoportālu,
Man izdevās tikt pie visiem lidar un ortofoto jēldatiem, kontaktējoties ar datu turētāju Lietuvas Nacionālo zemes dienestu, slēdzot attiecīgu līgumu, ka es šos datus, jēldatus nenodošu tālāk, bet, teiksim, tos produktus, ko es no šiem datiem esmu veidojis, es tāpat tās varu atvērt un ļaut visiem lietot brīvi un bez maksas. Tā, kas tad šeit ir atrodams? Ir pašlaik ir vairāk dažādas mapītes, kuru struktūra iespējams tuvākajā laikā tiks optimizēta, ņemot vairā faktu, ka notiek jauna interneta vietnes versijas izstrāde, kurā vairs nebūs nodalīti atsevišķi apraksti par pilskalniem un senajām kulta vietām un dažādām citām senvietām. Viss būs pieejams vienkops. Un domājams, ka vienlaicīgi, kad šī jaunā versija tiks laista onlainā, arī datus, tātad mapju struktūra atvērto datu krātuvē varētu pamainīties. Šeit mapītē mērījumi ir atrodami Excel faili, domājams, ka arī failu formātes tuvākajā laikā nomainīšu. Tas būs nevis komercializētais Excel formāts, bet tātad atvērtais dokumentu formāts. Bet, nu, būtība tas nemainīs. Šie faili ir tabulas formātā, kur ir pieejami tātad manis veiktie pilskalnu pārmērījumu rezultāti Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, Polijā. Lietuvā un Polijā nav visi pilskalnu pārmērīti, tas viss vēl ir procesā, bet nu, tur atradīsiet gan mērījumus, gan saites, tātad uz objektu aprakstiem Lietuvā, Polijā un tam līdzīgi. Pilskalnu 3D modeļi. Tā, pašlaik šeit ir neliels tāds kokteilīts, jo sākumā sākotnējais nodoms bija darboties tikai ar Latvijas pilskalniem. Bet laika ejot, nu, projekts paplašinājās un šeit ir tātad neliels mistrojums un ir redzams, ka Latvijas pilskalnu modeļi ir pieejami uzreiz tātad novadu mapītēs. Šis tiks optimizēts nākotnē un būs atsevišķa mape Latvijas pilskalnu 3D modeļi, kur tad būs šie te modeļi pieejami pa novadiem, tā kā tas pašlaik tiek veidots Lietuvas gadījumā. Ja? Nejot jau dziļāk, tad varam tikt klāt konkrētiem datiem. Nu, paņemsim kādu zināmāku. Labi, lai tas būtu aizkrauklis pilskalns, atvarot aizkrauklis pilskalna mapīti, ko tad mēs tur varam atrast? Apakšā tātad PNG files Latvija, tas ir vienkārši tāda aptuvena atrašanās vieta. Šo failiņu es izmantoju, veidojot arī 360 grādu video panorāmu. Tas ir tikai Latvijas gadījumā ar citu valstu pilskalniem. Es to nedarīju, bet nu šeit ir jā, tāds... Šeit ir aprakstīti datu avoti, no kurienes tad šie dati ir ņemti. Tā. Neielīda bišķīt, bet nu nekas atvērsiet, paskatīsieties. Šajā mapītē, šāda mapīte nav visiem pilskalniem, ir atsevišķiem, kuri man šķīta tādi, neteiksim, ainaviskāki, bet kuriem reliefs šķīta tāds interesants ar kaut kādu tādu, kā lai pasaka, odziņu.
Tur es veidoju attēlus, izmantojot Arial Load. Sarežģīts nosaukums. Tātad šādu lietotni, kurā ir iespējams tātad pilskalna modeli attēlot nedaudz tādos interesantākos ēnojumos un tam līdzīgi. Mapītē Planlauf Terrain. Tātad galvenais ir tie, kuri izmanto lietotni Planlauf Terrain, ir šis te files. Viņš ir atverams tātad ar šo programmu, bet nu, viņu var mēģināt arī ar parastu atzipotāju atvērt, jo tas ir Planlauf Terrain zip files, kurā ir iekšā tātad jau apstrādāt tātad 3D modelis, no kā es tā veidoju tātad visus šos pārējos attēlus. Tur ir arī ortofoto attēls iekšā. Tātad izmantojot šo programmu, tur ir iespējams pārslēgties no režīma, kad ir ortofoto pārklājums, kad nav ortofoto pārklājums. Var diskutēt par to, cik ortofoto tātad šis te modelis ir kvalitatīvs un kā viņu var izmantot, kāpēc es viņus taisīju. Taisīju es tāpēc, lai radītu kaut kādu vispārēju priekšstatu, kādā tādā vidē šis te objekts atrodas un uzreiz ir redzams, vai viņš ir aizaudzis, vai viņš tomēr nav apaudzis, ir iespējams noteikt, pa kādiem ceļiem vieglāk piekļūt un tam līdzīgi. Tā, pašlaik strādājot ar Lietuvas pilskalnu modeļiem, es veidoju tikai 5 attēlus, tā tas tiks optimizēts nākotnē arī citu valstu modeļiem. Latvijas gadījumā vēl ir pieejami 10 attēli. Tātad dažāda formāta. Šeit ir tātad ar norādīti, kur atrodas pilskalns, kaut kādi blakus esošie objekti. Bet kas tiks pārveidots? Es pašlaik strādāju pie tā, lai visiem pilskalniem būtu attēlos ievērot šādu principu, ka šeit nekādu uzrakstu nav, ir tikai atzīmīte, un apakšā ir skaidrojums, un attiecīgi, lai lieki neapgrūtinātu ar kaut kādiem papildus tekstiem galu lietotāju, šeit parādīsies arī papildus punkts, kurš tad ir modeļu veidotājs. Tad atsaucīt uz šo resursu. Mērījumi, gārums, kopgarums, aizkrauklis pilskalna gadījumā šo mērījumu ir vairāk, jo tur ir vairāki plakumi, bet tātad nedaudz par šiem izmēriem. Izmēri ir nosacīti aptuveni. Aptuveni tāpēc, ka mērīti viņi ir izmantojot lietotni Planlauf Terrain, un mērot lidar modeli, kuram arī atkarībā no uzņēmuma, kas ir veicis šo te lāzera skenēšanu, ir dažādas tur izšķirtspēja, dažāda kvalitāte un, protams, arī mani subjektīvie principi, kur tad es noteicu, kur tad pilskalns sāks, kur tad beidzas. Šo mērījumu mērķis ir arī dot aptuveni priekšstatu par to, kā cik liels ir pilskalns. Un jaunajā interneta vietnes versijā man ir tāds neliels plāniņš veikt kaut kādas, nu tādas, kā lai pasaka, ne statistikas, bet veidot dažādus grafikus balstoties uz šiem mērījumiem. Teiksim, ir uzreiz iespējams tur kaut kādas atlases veikt pēc augstuma vai tam līdzīgi. Un būs izmantot arī metadati, šeit to nav, bet jaunajā interneta vietnes versijā tas būs. Pilskalna forma, teiksim, kaut kāda specifiska atrašanās vieta, piemēram, upju satecēs un tam līdzīgi, kas ļaus veikt kaut kādu tādu, nu, tādu interesantu atlasīti, paskatīties, nu, kādi tad mums tur ir kaut kādi tādi, cik tam mums ir pilskalni. Kāpēc tas ir vajadzīgs?
Pirmkārt, jau man ir interesanti ar datiem pastrādāt, bet ir arī bijuši lietotāji tādi interesanti jautājumi, veicot kaut kādu pētniecības darbu. Piemēram, cik tad mums ir Latvijā pilskalni, kas atrodas upju satecēs? Es to nezinu. Un es to nevaru pateikt, jo tad man ir jāšķir cauri un manuāli jāuzskaita katrs tātad pilskalns, kurš tā varētu tādās vietās atrasties. Nu, arī šādi metadati ļaus to darīt. Protams, šo metadatu veidošanu sākotnēji arī notiek manuāli. Jā, bet tas tiks saglabāts datubāzē un pēc tam būs labi izmantojams. Tātad garums. Kā saprast? Lūdzu, garums ir šeit. Sākot mērījumu, jā, ir divas atzīmes. Principā ir jāskatās garumam, ja es pareizi atceros šis te, tātad šinī gadījumā šīs daļas garums būs 151 metrs. Un tātad šīs pilskalna daļas augstums ir starpība starp šiem diviem skaitļiem. Šī starpība jau ir fiksēta manas iepriekš norādītajos Excel failos, tā kā te nav jārēķina baigi. Tas viss jau ir piefiksēts. Nu jā, un uzreiz ir redzams arī tāds pilskalna griezums. Var apmēram iztēloties viņa formu no sāna. Planlauft terrain mobile. Tātad šai lietotnei Planlauft terrain ir arī mobilā lietotne, kas ir bez maksas. Viņa ir pieejama gan, gan Apple telefonos, gan Android telefonos. Un šeit ir zip failiņš, ko es tagad vaļā nevēršu. Tur iekšā ir trīs faili. Viens fails ir grozāms 3D modelis. Viens fails ir 3D modelis skatā no augšas. Un viens fails ir, es pareizi atceros, viņš skaitās GPS track formātā, kas savienojumā ar šiem modeļiem attēlo tātad vietu, kur ir no, pilskalns. Un tas ir izmantojams tātad mobilajā lietotnē. Mobilā lietotne ir ļoti labi izmantojama, izbraucot uz vietas pilskalnā, veicot dažādas fotografēšanas. Ir iespējams uzreiz savienot nofotografēto bildi ar 3D modeli, un pēc tam ir viegli saprast, no kuras puses tad pilskalns ir fotografēts. Tas īpaši nozīmīgi ir gadījumos, ja ir aizaudzis pilskalns, jo ja mēs vienkārši ieejam meža biezoknī un fotografējam pa labu, pa kreisi, pēc tam ir ļoti grūti saprast, kas tur ir vispār redzams. Sketchfab. Tātad esmu jau iepriekš vienā video skaidrojis, to var atrast YouTube kanālā. Šie te 3D modeļi ir arī ievietoti portālā sketchfab.com. Tur ir vesela tātad kolekcija, kas arī sadalīta pa valstīm. Un šeit ir atrodams fails, ko tad es ielādēju šajā portālā. 3GS. Tas ir ļoti interesants tāds risinājums. Tātad šajos zip failos katrā atrodas viens sakompresēts standarta HTML fails, kurā ir pilnīgs 3D modelis, grozāms. Šis te HTML fails ir atverams parastā interneta pārlūk programmā Firefox, Edge, Chrome. Un var grozīt šo te modeli, pietuvināt ļoti labs ātrai ilustrācijai, nav nepieciešama kaut kāda speciāla datora programma, lai šo te modeli, teiksim, kaut kādā veidā attēlot. Ļoti labs izglītojošām, teiksim, kaut kādām vajadzībām. Tā, par pilskalnu modeļiem. Tas tā kā būtu skaidrs. Tas pats attiecas
senvietu kaut kādiem 3D modeļiem, tātad citi objekti un vēsturiski militāri objekti. Tur arī ir mani eksperimenti, kur es esmu mēģinājis veidot 3D modeļus dažādiem cietokšņiem, ja es nemaldos, ir Daugavgrīvas cietoksnes, Daugavpils cietoksnes vēl daudz citi. Fotogrāfijas. Jo fotogrāfijas bieži vien ir tās, ko man prasa visbiežāk, it īpaši Latvijas enciklopēdija, resursu enciklopēdija LV, pilskalnu fotogrāfijas. Tātad arī viņas ir izmantojams uz šiem pašiem licenzēšanas principiem. Nav speciāli man jāzvan, jāraksta, vai drīkst lietot. Protams, visu drīkst lietot, nav speciāli jāprasa. Nosacījums regulē šīta licence. Galvenais to ir izlasīt. Nu, un ko tad šeit var atrast? Tā, es mēģināšu tagad atcerēties, ko es pēdējo bildēju, kur bija arī savietots ar tā 3D modeli. Atcerējos. Šķiet Incēna pilskalns bija. Ja. Tātad. Šis ir datums, kad ir veikt fotografēšana, tātad šī gada 16. aprīlis. Un šeit ir dažādi tipi fotogrāfijas. Ir gan aerofotogrāfijas, gan parastās. Un šeit ir atrodams, tātad neielien īsti iekšā, bet nu, apmēram skaidrs, tātad pilskalna modelis, orientācija pret debes pusēm un fotografētāja atrašanās vieta un leņķis, kādā veikt fotografēšanu. Ja? Ir kaut kāds priekšstats uzreiz, kur tad ir atradies fotografētājs. Tā. Šie pārējie faili vairāk ir dažādiem datu izmantotājiem, KMZ, tie parasti ir Google mapā izmantojami un tamlīdzīgi. XML formātā esmu šeit padevis tādu vispārēju informāciju koordinātas, nosaukums, saiti uz aprakstu internetu vietnē un šo te pilskalnu failu piemēram, pielietojumi jūs atradīsiet LVMGO. Tā. Kur tad mums te bija datu slāņi? Mēģinu atcerēties. Latvijas pilskalni. Ja mēs viņu ieslēdzam un te var arī, teiksim, meklēt tā, kur mums ir Latvijas pilskalni šeit. Tā, bet Tērvets pilskalns. Nu, lūk, apmēram tas ir tas, ko var atrast šeit, un šī te informācija pie Latvijas valsts mežiem nokļūst, izmantojot šo te failu. Kaut kā tā. Īsumā tas arī ir viss. Ja ir kaut kādu papildus jautājumu, protams, vienmēr var rakstīt uz šo te e-pasta adresi. Esmu pieejams arī sociālos tīklos Facebook, kur ir... Tātad Facebook lapas un tāda kopienas grupa, kas ir veltīta Latvijas pilskalniem un senvietām. Twitterī ir konts Instagramā un ir konts sociālajā tīklā Mastodon. Tas pagaidām arī viss. Paldies par uzmanību!